58. psalms. Dziedātāja vadonim pēc meldijas nepazudini. Dāvida dziesma. Vai jūs patiesi spriežat taisnu tiesu, jūs Dievai ieceltie varenie, vai taisnīgi tiesājat cilvēka bērnus? Jūs perināt savā sirdīs netaisnību, visā zemē jūsu rokas tiecas pēc varadarbiem. Bezdievīgie maldās no mātes klēpja, un tas, kas melus runā, alojas no pašām mātes miesām. Tiem ir tāds niknums, kā čūsku dzelonis, kā kurlai odzei, kas savu ausi aizbāž, kas neklausa vārdotāju balsi, ja tas arī labi māk apvārdot. Dievs satriec zobus viņu mutē, Kungs sadragā jauno lauvu žokļus, lai viņi izgaist kā ūdens, kas notek, kad viņi uzliek savas bultas, tad lai tās ir kā aplaustas, kā gliemezis, kas lienot izplūst gļotās, kā sievas nelaikā dzimis bērns, kas neredz saules, tā lai viņi izūd. Pirms jūsu ērkšķi dabūs asus galus, viņš tos atlauzīs vēl zaļus no zara savā karstās dusmās un aizraus projām vētrā. Taisnais priecāsies un redzēdams atriebību, viņš mazgā savu kāju bezdievju asinīs. Tad cilvēks sacīs patiešām, taisnais ievāc augļus pēc nopelna. Tiešām vēl ir Dievs, kas zemes virsū tiesā. 59. psalms. Dziedātāja vadonim pēc meldijas nepazudini. Dāvida mikstam, kad sauls lika apsargāt Dāvida namu, lai viņu nokautu. Izglāb mani, mans Dievs, no maniem ienaidniekiem, pasargi mani no maniem pretiniekiem. Izglāb mani no ļaundariem un palīdzi man pret asinskārīgiem cilvēkiem, jo redzi, viņi uzglūn manai dzīvībai, varas vīri sapulcējas pret mani, lai gan es neesmu noziedzies, nec grēkojis, ak kungs, pret mani nevainīgu viņas teikšus pulcējas kopā un sakārtojas, uzmosties, steidzies man palīgā un skaties. Tu, kungs Dievs Cebot, Izraēla Dievs, uzmosties, lai piemeklētu un sodītu visas tautas, neapžēlojies ne par vienu šiem viltīgajiem uzticības lauzējiem. Ik vakaru viņi atnāk, kauts kā suņi apskraida pilsētu, redzi putās ir viņu mutes, zobeni ir uz viņu lūpām, jo viņi saka, kas gan to dzird, bet tu, kungs, smejies par viņiem, tu vīpsnā par visām tautām. Mans stiprums uz tevi es gaidu, jo Dievs ir mana stiprā pils. Mans Dievs man bagātīgi parāda savu žēlstību. Dievs man liek ar prieku uzlūkot manus ienaidniekus. Nenokauj tos, lai mana tauta tos neaizmirst. Izklīdin tos ar savu spēku un nogāz tos, kungs, mūsu vairogs, gar zemi. Viņu grēcīgās mutes, viņu lūpu ļauno vārdu dēļ, lai viņi sapinas paši savā lepnībā. Aiz lāstiem un meliem, ko viņi runā, izdeldē viņus dusmās, izdeldē viņus, ka viņu vairs nav. Liec viņiem atzīt, ka Dievs valda Jēkabā līdz pašam pasaules galam. Ik vakaru viņi atnāk kauts kā suņi un apskraida pilsētu. Viņi klīst apkārt pēc ēsmas un kurn, kad nav paēduši, bet es dziedāšu par tavu stiprumu un gavilēdams ik rītu sludināšu tavu žēlstību, jo tu esi bijis man par patvērumu un paspārni bēdu dienā. Es dziedāšu par tevi, mans stiprums, jo tu, Dievs, esi mans patvērums, mans žēlīgais Dievs. 60. psalms. Dziedātāja vadonim, pēc meldijas lilija ir liecība. Dāvida mikstam mācībai, kad viņš karoja ar Mezopotāmijas aramiešiem un ar
Cobas aramiešiem, un kad Jobs atgriezās un sakāva 12,000 edomiešu vīru Sals ielajā. Dievs, tu esi mūs atmetis un mūs izklīdinājis, tu esi dusmojies, iepriecini mūs atkal. Tu esi tricinājis zemi, esi licis tai saplaisāt, saliedē šīs plaisas, jo tā līgojas. Tu savai tautai esi licis pieredzēt daudz grūtību, esi mūs dzirdinājis ar skurbuma vīnu. Tiem, kas tevi bīstas, tu esi devis karogu, lai viņi zem tās pulcētos un izbēgtu no ienaidnieku stopa. Lai tavi mīļie taptu izglābti, palīdzi ar savu labo roku un uzklausi mūs. Dievs ir sacījis savā svētumā. Es gavilēšu, es sadalīšu Sihemu un pārmērīšu Sukotas ieleju. Man pieder Gileāda un mans ir Manase, un Efraims ir manas galvas bruņas, un Jūda mans valdnieka zīzlis. Moābs ir mans mazgājamais trauks, pār Edomu es sviedīšu savu kurpi, pāri filistiešu zemei es likšu atskanēt uzvaras saucienam. Kas mani vedīs uz stipro pilsētu, kas mani pavadīs līdz Edomam? Vai tu, Dievs, neesi mūs atmetis, un tāpēc neesi izgājis karā kopā ar mūsu karapulkiem? Sniedz mums palīdzību pret ienaidniekiem, jo cilvēku palīdzība nav nekas. Ar Dievu mēs darīsim varoņdarbus, viņš samīspīšos mūsu ienaidniekus. Būšu pateicīga, ja abonēsi Ikdienas maizes kanālu, kā arī neaizmirsti nospiest īkšķīti uz augšu pie katra video. Tiekamies drīz!